Mani sauc Agris Lietiņš. Atrodamies Kocēnu pagasta Mežuļos, arī Vembenes ūdens dzimšanas vietā. Strādāju šeit jau 20. Gadu. Esmu termināla vadītājs un operators. Unikālākā vieta – Gaujas Nacionālais parks ar saviem likumiem un prasībām. Skaista neskarta daba, kurā cilvēks nedrīkst iejaukties īpaši daudz. Unikāli tas, ka šeit Vendenes ūdens sāk savu ceļu pie klientiem, izejot to dabīgu attīrīšanas procesu caur kvarcu iezimu un nonākot virszemē. Tā kā šeit ir noslēgtais cikls un ūdens nedabūna pie nekādu piesārņojumu. Mežuļos ūdens tiek filtrēts tikai mehāniski attīrot no kvarca iežas nelielajām daļiņām. Teiksim, pilnīgi dabīskā veidā viņš arī nokļūst arī pie klienta. Nu, mūsu ūdeni droši vien, ka izvēlās tādēļ, ka kvalitāte. Kvalitāte un tas ir tā ilgmūžība. Jau vairāk gadu garumā. Darba diena sākās 6:00 no rīta, bet mūžīgi ierodos ātrāk. Vismaz 20 minūtes ātrāk, lai varētu uzzināt visus nakts jaunumus no teritorijas apsargiem. Daudzreiz tas nav ar mašīnu atbraukt. Ir ar velosipēdu, ir pat atskriets brīvdienās, tāpēc treniņu vajag. Nu, galvenais ir izpildīt visas programmas uzstādītās, sekot līdzi, lai viss būtu kārtībā, lai motors strādā, lai līnija ir tīra. Arī daudz saimnieciskās lietas jāveic. Mana darba diena sākās ar apgaitu. Nu, vairāk vai mazāk, tas ir 5 km garumā. Tāpēc arī droši vien, kad arī ir piedalos daudzās sacensībās, Tirnu Bukā, MTB maratonā, rogainīgos, orientēšanās sportā. Un tas ir pateicoties Meža stadionam, kas man aiz muguras. Diezgan bieži darba diena var sākties, arī ejot apgaitā, satiekot stirnas, redzot meža cūku, rakumus, kas ir izrakts, kas ir salausts. Un tad vairāk ir jācīnās nevis ar cilvēkiem, bet jācīnās vairāk jau ir ar meža zvēriem, tāpēc, ka viņu saprāts nav ierobežojums. Ūdens unikāls ir ar to, ka pareizi sabalansēti minerāļi ar nelielu dzels daudzumu, kaļķa daudzumu. Teikana 20 gadu vecumā ir tieši tāda pat kā vakar no plauktā. Par to varbūt viņš ir unikāls. Mežuļi atrodoties Gaujas Nacionālā parkā, tiek aizsargāti arī no valsts puses ar Gaujas Nacionālā parka likumiem. Mēs viņus ievērojam, izpildam un arī papildinam ar saviem sanitārajiem likumiem. Es domāju, konvejera tipu darbam es neesmu piemērots. Tas ir viennozīmīgi. Un jā, daba dziedē, daba uzlādē. Mēs domāju, ka tas ir galvenais.